Latvieši Lielbritānijā izrādījuši ārkārtīgi zemu interesi par Eiropas parlamenta vēlēšanām. Šeit dzīvo vismaz 100 tūkstoši emigrantu, bet tikai nieka 175 pieteicās balsošanai pa pastu, kas bija vienīgais nobalsošanas veids ārzemēs dzīvojošajiem. Pieteikšanās pēdējo termiņu 27. aprīli daudzi aizbraucēji nav zinājuši, un arī emigrantu interneta formos plaša diskusija nebija. Tikmēr vēstniecība Londonā caur latviešu biedrībām spējusi uzrunāt ļoti šauru loku, tikai tos pašus sociāli aktīvākos. Bet vēlēšana komisija sūtītā informācija diasporas medijiem, cik ātri parādījās, tik ātri nozuda. Man ir tāds sajūta, ka par ārzemēs dzīvojošiem latviešiem nerūpējas. Teiksim, šeit Anglijā dzīvojot ļoti vispār praktiski nekādas informācijas par kādā veidā to visu nobalsot pa pastu. Nebija nekas kaut gan, ņemot vērā to, ka vidējais latviets Anglijā arī diez vai apmeklē centrālās vēlēšanas komitejas mājaslapu. Gribētos, lai būtu vairāk informācija, tādēļ zaudētas vēlētāju balsis. No šīs emigrantu trijotnes Mančesterā tikai Jānis gribēja balsot par Latvijas kandidātiem. Tikmēr Lee un Artūrs sauc līdšanējos Latvijas eiroparlamentāriešus par blāviem un bez mugurkaula, vairs neesot vēlme ar savu balsi Latvijas politiķiem bruģēt ceļu uz milzu algu 5 gadu garumā un dāsnu eiropensiju, kamēr tajā laikā pašiem Anglijā ir smagi jāstrādā. Turklāt Lielbritānijas latviešiem Eiropas parlaments ir kaut kas tāls un nesaprotams, tamdēļ neizjūtot vajadzību vispār pat noskaidrot, kā var balsot. Informācija par to, ko cilvēki tur dara, es nezinu, vai ļoti pieejama latviešiem, vai arī kāds īsti interesējas. Vai Eiropas parlamentā mūsu deputāti noderīgi? Nē. Tur latviešiem un viņu interesēm nav vispār nekāda sakara. Eiropas parlamenta pieņemtās direktīvas ir dažkārt pat kaitīgas un iznīcinošas latviešiem un īpaši pat lauksaimniekiem. Un es nejūtu to, ka latviešu parlamentārieši, kas sēž Eiropas parlamentā, būtu mums draudzīgi. Tad, kad Eiropa pieņem kaut kādu absurdu lēmumu, nav neviens deputāts, kurš iestātos pret. Tad kādēļ mēs tur esam, ja mēs neaizstāvam savu Latviju? Es pieļauju, ka savu cilvēku aizsūtu vienkārši uz turieni, viņš normāli saņem piķi, ar viņu padalās. Saņem savu skaisto pensiju, nāk atpakaļ un viss uzpļauj griestos. Lielbritānijā dzīvojošiem latviešiem bija iespēja Eiropas parlamenta vēlēšanās balsot arī par britu partijām, kā piemēram šajā iecirknī Mančesterā. Visas Lielbritānijas pašvaldības iepriekš nosūtīja latviešu imigrantiem reģistrācijas formas, liekot izvēlēties, būt svītrotiem no vēlētāju sarakstiem Latvijā, lai Eiropas parlamenta vēlēšanās tad varētu balsot tikai par Lielbritānijas partijām. Kā noskaidroja LNT ziņas, šādā veidā Lielbritānijas vēlētāju reģistrā tika iekļauti 3800 Latvijas pilsoņu. Latviešu emigrantu interese balsot par britu partijām izrādījusies 20 reizes lielāka nekā balsot pa pastu par Latvijas politiķiem. Un šis ir vēl nebijis politiskās intereses fenomens. Latviešu, lietviešu, poļu, bulgāru un rumāņu viesstrādnieki ļoti satraucas, ka lielāko balsu skaitu no Lielbritānijas varētu iegūt Neatkarības partija, kas nokļūstot parlamentā sola, teju vai aizvērt robežas Austrum Eiropas viesstrādnieku nekontrolētai iebraukšanai. Partijas pēdējā laika izteikumi tiek raksturot kā ļoti rasistiski. Tamdēļ imigrantu vidū ir ideja balsot par jebkuru citu, tikai ne Neatkarības partiju. Artūr, kur tu pases noliki? Ar tādu ideju uz vēlēšanu iecirkni Mančesterā devās arī Lija, Artūrs un Jānis, kuri izjutuši lielāku motivāciju balsot par Lielbritānijas deputātu kandidātu sarakstiem. Viņu klātbūtne Eiropas parlamentā ietekmēšot iebraucējus daudz tiešāk, taču šai emigrantu trijotnei sajūsma drīz beidzās. Mēs nevarējām nobalsot Eiropas parlamenta vēlēšanās, jo mēs nebijām sarakstā. Mēs nobalsojam tikai pa vietējām vēlēšanām. Skumīgi, bet fakts, jā. Šie balsot gribētāji izrādās bija palaiduši garām piereģistrēšanās termiņu. Viena no Lielbritānijas politiski aktīvākajām latvietēm ir Leiboristu partijas biedre Dzidra Nor, kura Mančesterā staigāja no mājas uz māju, aicinot cilvēkus ne tikai iet uz Eiropas parlamenta vēlēšanām,
bet viņu pašu arī iebalsot Mančesteras domē. Vienlaikus ar Eiropas parlamenta vēlēšanām Lielbritānijā notika arī pašvaldību. Tagad izrādās, Dzidra ir pirmā Latvijas pilsone, kura kandidējusi uz politisku amatu Anglijā un to arī ieguvusi. Un nu būs Mančesteras domas deputāte. Attiecībā uz Eiropas parlamenta vēlēšanām partijas piedarības dēļ viņa sevi izņēma no vēlētāju reģistra Latvijā, lai savu balsu dotu leiboristu partijai Anglijā. Ir ļoti svarīgi, kura partija pārstāv tos intereses Eiropā. Ja mēs gribam izmantot labumus pie Eiropas, tas ir ļoti svarīgi mums kā eiropiešiem, kā imigrantiem, ievēlēt partiju Eiropā tā, kur aizstāvēs mūsu intereses Eiropā. Nevis tāda kā citas, piemēram, UKIP, kuri grib izstāties no Eiropas. Ja mēs ievēlam tādus cilvēkus, lai aizstāv mūsu intereses Eiropā, ko mēs paši varam vēlēties. Latviešu emigrantu Lielbritānijā balsis slīd ārā no Latvijas politiķu rokām. Laikā, kad ārpus Latvijas jau atrodas vairāk nekā 10% no visas nācijas, un šoruden ir arī saimas vēlēšanas, pēc emigrantu domām ir nepieņemama vilcināšanās ar elektroniskās balsošanas ieviešanu. Uldis Āboliņš, speciāli LNT no Mančesteras, Lielbritānijā.